Un, jā, tad, ja mūsu uzdevums būtu pēc iespējas precīzāk izveidot šai saspraudei iezīmējumu, neņemot šo ēnu, kas ir tikai saspraudes forma. Ja mums tā saspraude būtu jāizmanto kādā citā, jāieliek citā attēlā vai ko mēs tur būtu paredzējuši darīt ar to saspraudi. Mums vajadzētu tīri pēc iespējas precīzāk, gludāku formu šai saspraudei iegūt. Tad, lai atbrīvotos no tā fona, lai būtu rezultātā mums tikai šī saspraude. Lūk, un ja mēs runājam par iezīmējumu, tad, ja mēs ņemtu pēc krāsas iezīmējumu, kaut vai to pašu select by color. Mums vajag iekšpusē, ārpusē, pēc baltās krāsas mēs iezīmētu ar kaut kādu slieksni. Tad, šeit tā baltā krāsa ir arī pašā saspraudē. Un līdz ar to tas sarežģījumu rada arī šī ēna. Un līdz ar to, tāds labs rezultāts šim rīkam, visticamāk neizveidosies iezīmējums. Un tad, lūk, mēs varam izmantot šo jaunu apskatīto rīku, pēdas tūlu, tātad izveidot apkārt kontūru, pēdas ceļu, izveidot, pēc tam viņu precizēt, tātad pēc iespējas tuvāk un gludāk, un jo precīzāk izveidosim, jo, protams, labāks būs gala rezultāts. Un pēc tam šo ceļu pārveidot par iezīmējumu. Mēģināsim to izdarīt, praktizēsimies ar šo rīku strādāt. Un tad, kas mums būtu jāizdara, mums viss apkārt, tad mierīgi, prātīgi, katrs savā tempā. Es arī to darīšu, īsti ko komentēt. Man nebūs, bet sākotnēji es izveidošu šo te formiņu. No kaut kāda punkta jau būs jāsāk, piemēram, es sākšu no kaut vai šī punkta, tad skatīšos, kur ir taisnes, kur man ir līknes nepieciešams, un tas, kas man nebūs izdevies veidošanas laikā, to es pēc tam mainīšu, rediģēšu, tātad es veidošu šo te iezīmējumu šeit apkārt, šeit centīšos tur tās līnijas tā, lai viņas nesaskarās pēc tam, kad mums tur otra mala veidosies. Te uz iekšpusi, iešu šeit atkal tālāku, un tādu pa iekšpusi atpakaļ. Tātad viss apkārt man būs jāizveido ceļš. Tātad šeit, viss apkārt, līdz mēs nonāksim sākuma punktā, pašā sākuma punktā, ne blakus nospiedīsim sākuma punktam. Un šeit, kur mums it kā tās saskarsmes vietas, veidojot tās līnijas tā, lai viņas nesaskarās. Viena līnija un ar kaut kādu mini, vismaz attālumu otru līniju. Tā, lai tur ņemat vērā, kā tā tur tāds muģekos neizveidotos, lai pareizi formu visur, kur šeit, arī šeit, kur saskarās. Tad viena līnija, un tomēr ar kaut kādu attālumu iet otra līnija, viņas nesaskarsies. Šīs te vietiņas, tās mēģināt tomēr izveidot atsevišķi. Lūk, tad ar pēdas rīku, tad režīms šeit mums ir design pie pēdas.
No kaut kāda punkta, kaut vai no šī punkta, mēs sākam veidot un pēc tam rediģēsim, ja kaut kas neizdosies. Ja? Tātad tur, kur ir taisnie posmi, tur mēs vienkārši peli nospiežam, pēc tam pieregulēsim, ja vajadzēs tuvāk, un tur, kur mums ir liektā līnija, noliekam peli un liecam. Nu, tagad mazliet ir jāatcerās, kā mēs arī Inkscape'ā to darījām. Un, ja veidošanas procesā mums līdz galam nesanāks, pēc tam labosim un veidosim. Jā, tad visur, kur ir līknes, turam peli nospiestu, lai varam regulēt šo te loku, un tas, kas neizdosies, to es pēc tam labošu. Liekam vadlīniju, tur, kur man ies taisnu uz priekšu, tad arī vadlīnija būs tur taisna. Un jā, tad taisnos posmus mēs vienkārši peli nospiežam. Te man nesakrīt, to es pēc tam labošu. Ja, uzreiz es arī nelabošu un pieturot peli nospiest, pagriežam, pabīdam tālāk. Un tā viss apkārt ejam ar šo ceļa rīku un veidojam to pirmējo sākotnējo ceļu, kuru pēc tam mēs labosim. Tad ejam uz iekšpus ejam un sākumā es neko nelaboju, pēc tam es labošu. Sākumā es izveidoju kaut kādu pamatu variantu, un to pēc tam es arī sakārtošu līdz galam. Un tā mēģinam iet šo saspraudi, lai varētu labāk izprast šī rīka jēgu. Pēc mums viņš tāds tur tiek piedāvāts. Un šis tad varētu būt tāds viens piemērs, iezīmējuma veidošana šādai formai, kur ir liektas līnijas, kur mums ar citiem rīkiem varbūt ļoti neizdodas iezīmēt. Nu, kā es teicu, tur, kur mums ir šī vieta, kur mums ļoti tuvu ir šīs daļas, skatāmies jau, lai tās līnijas tur nesaskartos, lai tomēr ir ar kaut kādu attālumu. Tad par to bija stāsts, ka mums kaut mazliet, lai tās līnijas ir ar tādu starpiņu. Un ejam apkārt visai formiņai. Nesanāks, tur es pēc tam. Tātad šeit atkal, lai mums izveidojās tā starpiņa, pēc tam jau es tur pieregulēšu, būt tuvāk. Un beigās neliekam sākuma punktā, tā ir pārvietošana, bet noliekam vienkārši blakus. Iezīmējums jau tāpat izveidosies noslēgta forma. Un pēc tam mēs tad varam pietuvināt un skatīties un labot, un tur, kur mums ir kādas līnijas ir jāpārvieto, mēs varam ar to pašu dizainu. Varam pievilkt precīzāk, tad skatāmies, kur mums ir līknes, vai līknēm tur ir vadlīnijas jāmaina, vai un jo precīzāk mēs izveidosim, mums arī būs labāks iezīmējums, kvalitatīvāks. Bet tas pamatstāsts ir tāds pats, kā mēs labojām ceļu
kontūru Inkscape programmā. Ja ir nepieciešams kādu mezglu pievienot, tad mēs izmantojam edit un nodzēstam. Kā var izdzēst mezglu? Mezglu var izdzēst, paņemot pie PS edit un pieturot taustiņu shift uz mezglu. Paldies.
Jā, tātad ceļu mēs veidojam un pārvietojam mezglus un vadlīnijas un pašas līnijas, tad, kad ir režīms dizaina. Savukārt pievienot dzēst mezglus režīms edit. Tā, tad, nu jā, šobrīd cik tālu esat izrediģējuši, nu, lai būtu, bet jo precīzāk, protams, izveidosim šo ceļu, kur mēs vēlamies, lai būtu iezīmējama līnija, jo, nu, mums arī tas gala rezultāts būs veiksmīgāks. Bet, nu, šis ir tāds piemērs, kur jā, šīs liektās līnijas, kur citi varbūt iezīmēšanas rīki mums īsti nederētu, lai mēs pēc iespējas precīzāk šādu formu iezīmētu. Tad ir šis veids. Tad, ja mēs runājam vēl par iezīmēšanas iespējām, tad ir jā, šī arī vēl viena iespēja. Un tad tā kā mēs jau iepriekš skatījāmies, to ceļu pēs, no šī ceļa mēs varam iegūt iezīmējumu. Tad, kad mums ir aktīvs ceļš, ceļa rīks, tad pie izvēles, tad mums ir pirmā izvēle Selection from Paths. Nu, lūk, mums ir arī iezīmējums un, ja ceļš jums kaut kādā veidā traucē, tad kaut vai ieslēdzat pārvietošanas rīku, tad ceļš jau automātiski jau nebūs redzams, būs redzams tikai iezīmējums. Un tad varam kaut vai paņemt, nokopēt Ctrl+C, Ctrl+V, jaunās, tad Ctrl+C,
Slāņu logā paskatāmies, izveidojam jaunu slāni, lai mums būtu nokopēta daļa no attēla redzama. Tad, kad mēs izslēgsim attēlu, oriģinālo attēlu atsteņu, tad mēs redzam, kas mums tur palika. Ja būs tur kaut kāda neveikla vieta, kur varbūt tas iezīmējums tik labi nebija sanācis, tad to mēs arī varam pamanīt. Bet tā, principā, ja mums ir veidots ar šīm gludām līnijām, liektajām līnijām, tad iezīmējums kā tāds mums būs noteikti daudz kvalitatīvāks nekā mēs mēģināsim ar kādiem citiem rīkiem šo iezīmējumu veikt. Jā, tātad, cik mums bija tās pats, cik mums ir pacietība tur kārtīgi to iezīmējumu izveidot, tas pirmais solis, protams, izveidot ceļu un ceļu pēc tam labot, precizēt, tas ir tas būtiskākais, lai pēc tam būtu arī precīzāks iezīmējums. Tāds ir šis piemērs, kur mēs ceļu varam izmantot iezīmējumam. Šādi. Vēl viena iespēja, kas saistīts ir ar iezīmējumu. Tad vēl kā mēs ceļu izmantosim, nākamais piemērs mums patiesībā ir pazīstams, tikai mēs viņu veidojam Inkscape, un es biju tur devusi jau arī kaut kādas sagatavotas formas, tagad mēs to darīsim nedaudz citādi, lai mēs varam apraktizēties, strādāt ar šo rīku. Tad mēs no dota parauga veidosim ceļu un tad izmantosim iekrāsojumu. Tad ceļu iekrāsosim. Kas tad tas ir par paraudziņu? Tas ir plakāts Alise. Te mums ir dots tikai tas gala rezultāts, tā ideja, bet mums vajadzēs pārzīmēt formas. Kāds tad mūsu uzdevums būs? Mums vajadzēs atsevišķos slāņos izveidot šos 4 simbolus. Un šoreiz viņi nav doti tādā formā, kā tas bija Inkscape programmā. Vienkārši mums ir jāstrādā, jāpraktizējās darboties ar rīku PS. Tad mēs izveidosim vienu formu, kā ceļu, tātad šo simbolu, un jaunā slānī veidosim iekrāsojumu. Vienalga, kāds jūs tur tās krāsas izvēlaties, varbūt tur melnu vai kādu citu krāsu, pēc tam jau tās krāsas arī var mainīt, ja būs absolūta nepieciešamība. Mēs izvēlēšos tur melnu un sarkanu. Bet jā, tad mums būs 4 slāņi rezultātā. Katrā slānī būs savs simbols, sākotnēji bez caurspīdīguma. Es izmantošu melna krāsa un sarkana krāsa. Pēc tam jau mēs varēsim paeksperimentēt ar caurspīdīgumu un liksim visu kopā. Tātad šo Alises tēlu. Un tad jau skatīsimies, liksim klāt arī. Spogulis jāveido nebūs, spogulis fails arī ir pieejams, to mēs pēc tam izmantosim.
Bet sākumā tiksim galā ar šiem simboliem. Ja mums viņi gatavi nav doti, ja mums viņi ir jāpārzīmē. Mēs viņus pat neiezīmēsim, nu tādā veidā mēs ar pēs to darīsim. Vēl varētu būt stāsts, kad es tur iezīmēju un tad to daru, bet mēs ar pēs strādāsim. Ja? Tātad uzdevums ir sākt ar kādu no simboliem. Jūs tur varat skatīties, viņš jau varbūt arī ne tik precīzi tā forma, jūs tur varat arī, mums jau tā ideja ir dota. Un tad no kaut kādas pozīcijas mums ir jāsāk, tad ja es sākšu šeit ar to augšējo simbolu, tad, kaut kur ir jāsāk, tad kaut kur es arī sākšu. Tātad veidojam ceļu, tad mēs viņu labojam, tad veidojam jaunu slāni un iekrāsojam. Kādu krāsu jūs izvēlaties? Bet sākumā es vienkārši ceļu izveidošu apkārt šīm simbolām. Un tas, kas man nesanāk, to es pēc tam pieregulēšu.
Jā. Un tad, kad būs izveidota formiņa, tad, kad būsiet izlabojuši, tad slāņu logā neaizmirstam izvēlēties jaunu slāni, izvēlēties krāsu, man tā šajā gadījumā būs melna. Un fill paths, solid color, fill. Un pirmais simbols man būs izveidots. Nu, tā. Veidojam pārējos atstiņu, var slānim izslēgt, lai netraucē. Un veidot nākamo simbolu. Un tā. Bet tur simbolu veidot tajā pašā slānī vai Katru savā, katru savā, lai mēs pēc tam varam viņus pārvietot varbūt un sakārtot katru individuālu un tos caurspīdīgumus veidot un katru simbolu savā slānī. Un tad, kad pirms mēs sākam jaunu simbolu, mēs vienkārši varam pārslēgt rīku, piemēram, move un atpakaļ uz PS, lai tā iepriekšējā kontūra vienkārši netraucē, lai viņi nav tur speciāli jāizslēdz un varam sākt jaunu. Ja zīmēšanas procesā ir jāmaina virziens vadlīnijai, tad var pieturēt taustiņu Alt. Tā kā nākamo to figūru zīmēt, to pirmo pāsu vienkārši dzēš laukā, ja?
Var vienkārši nospiest uz kaut vai mūvu tūlu un automātiski tas ceļš nebūs redzams. Viņš Okay. mums netraucēs. Jā. Un tad atkal atgriezties uz pēsu. Var arī, protams, izdzēst. Tas jau tur dažādi var rīkoties. Jo tad, kad mēs skatīsimies pēsu logu, tad katrs viņš veidojās kā atsevišķs objekts sarakstā pēsa. Man tā ir pirmā un tā ir otrā. Man vienkārši tā pirmā nav redzama. Kā tad to otru to pēsu logu var dabūt? Tas automātiski veidosies. Tad, kad pabeidzam vienu izmantojumu, tad kaut vai uzspiežam taust rīku move, un tad, kad mēs atkal paņemsim pēc tam pēs, iepriekšējais pēs nav redzams. Okay. To move tūlu paņemt. Jā, move vienkārši pārslēgt uz brītiņu. Var jau akstiņu tur izslēgt pie pēs vai vēl, bet var to arī vispār nedarīt. Ok. Paldies. Tagad, lūdzu, kā varēja pievienot mēsglu, ja kāds pietrūkst? Mēsglu pievienojam. Tad, kad ir rīks pēs, ieslēdzam režīmu opcijās edit. Tad pie pēs opcijās. Un vienkārši uz līniju nospiežam pelīt. Un būs mēsgls pievienots. Bet tikai jāieslēdz režīms ir edit. Jā, paldies.
kā jums veicas ar figūru simbolu pārzīmēšanu? Kādam ir labi, kādam viss notiek. Varbūt arī ierakstiet čatā, tad, kad jūs esat izveidojuši, kad jums ir visi 4 slāņi ar simboliem, varbūt vienkārši ierakstiet čatā, ka jums ir. Lai saprast, jā, kurā brīdī es varu runāt tālāk. Bet šobrīd, jā, es vēl kādu brītiņu, jā, jums būs laiks vēl veidot tos simbolus, tā kā, bet tie, kur ir izveidojuši, vienkārši ierakstiet čatā, ka ir.
Mums arī superperfekti nevajag. Mums ir dota aptuveni tās aprises un kaut kāda savu variāciju par simbolu formu. Paldies. Kas bija tas, kas varbūt sagādāja tādas lielākās problēmas, veidojot šos simbolus? Vienkārši dažreiz uzlaiž kaut kādu lieku punktu, un tad kaut kā izkropļojās, un tas virziens pavadošajām lietām. Vienkārši, jo kaut kad mēs darbojāmies Inkscape'ā, tie jau piešaujies, bet ja nelieto vairs tās prasmes zūd. Nu jā, jā. Droši vien, ja mums tā ilgāk būtu jāpastrādā, vairāk būtu jāpastrādā, tad jau ar katru soli jau droši vien, kad iet. Man arī pašai, kaut kādā brīdī kaut kas aizgājot, bet es to tā neņemu vērā, pēc tam es izlaboju, tā man šķiet ātrāk. Bet tas ir jā, tas vairāk tāds praktizēšanās jautājums ir, jā. Jo tur vēl tāds bišķīt gļuks par, man liekas, vai tā kā 2 punkti blakus uzsitās, un tad nenāk tās vadlīnijas laukā uz tiem dažiem punktiem. Ar tām vadlīnijām ir tā, ka citreiz, ja mēs viņas nevaram redzēt, to līniju vajadzētu bišķiņu pakustināt, un tad tā vadlīnija iznāk ārā, tad viņu var ieraudzīt. Viņa tā kā ir taisne, un tad tur bišķiņu pakustinot, viņa kļūst par līkanu, un tad arī ir vadlīnija. Bet, jā. Jā, laikam baigi tūtiem punktam stāvēt. Lucīši kaut kāds muģiklīts un nevar saprast, un kad paņem, tad viss iekšā. Ļoti tuvu jāpaskatās kaut kādā brīdī, ir kas tur īsti notiek. Tad labāk pavilkt nost, tas tāds labāks refleks. Jā, pavilkt nost, tad būs. Man vispār nekur tā baigi tuvu punkti nestāv, bet ja tīri nejauši tas gadījās, tad, protams, jā. Es cenšos pēc iespējas mazāk tos mēzgulus likt, un tad, ja akurāt es redzu, tad pieliek vēl papildus, bet labāk mazāk nekā par daudz. Jo katrs mēzguls mums arī veido kaut kādu negudumu, liknē var izveidot. Jā, labi, tad skatāmies tālāk. Tātad šobrīd, ja es izslēgšu to paraudziņa rakstiņu, un tur mums tāpat mēs lieksim droši vien kaut to savu tekstūru, ko mēs jau esam izmantojuši, vien tās reizes varēsim izmantot, bet mums ir, jā, 4 šīs te formiņas, vienu kontūru vēl redzam. Tā tad ir es izvēlējos, jā, tad sarkanu krāsu un melnu krāsu, un tad vienkārši šiem slāņiem varam veidot caurspīdīgumu, kaut kādu izvēlamies, bet tur to tekstūru droši vien, ka vajadzēs ielikt. Varbūt, ka tagad varam arī likt tekstūru, lai saprastu, kā to caurspīdīgumu un veidosim. Spogulim ir arī kontūra dota, to mums nevajadzēs zīmēt, mums ir fails spogulis, izmantosim. Un tā, tad šobrīd es ielikšu tekstūru, lai, var saprast, kā to caurspīdīgums, jā, bez tās tekstūras būs netik labi saprast, kas man tur notiek. Tekstūru mēs izmantosim to pašu, ko jau mēs esam iepriekš izmantojuši. Ja arī tā paraudziņā ir cita, tas nekas. Ja. Vai būs jāpalielina, arī nekas, un varbūt jāparotē.
Tad pielāgojam to tekstūru. Tas nekas, ka mums viņa tāda mazāka ir. Atceramies jau par rotāciju. Bet tekstūra arī jaunā slānī? Tā automātiski ies jaunā slānī. Tikai mēs viņu sakārtosim to novietojumu. Tad, kad mēs ievietojam failu, mums automātiski veidojas jauns slānis. Tā kā tas par to mums nav baigi jādomā. Mēs tik viņu noliksim pēc tam pareizā pozīcijā. Tātad zem tiem simboliem, nu, kaut kā tā. Visu, ko mēs ar peli ievelkam vai izmantojot komandu file open as layers, tie mums viss veidojas automātiski jaunā slānī. Ja jūs gribēsiet, jūs varat tekstūrai paņemt citu krāsu, bet šeit es jums ieteiktu varbūt nodublēt tekstūru un tad paeksperimentēt. Tad labais pels taustiņš slāņu logā uz tekstūru, nodublēt, nu, lai paliek tā oriģinālā rakstiņa var izslēgt, lai viņi tur stāv. Jo varbūt, ka mēs tur eksperimentējot iegūsim beigās ne tādu variantu, tad mēs vienmēr varam atgriezties pie oriģināla. Tad mēs varam veidot gaišāku, tumšāku, citu krāsu. Mums nav jāskatās tajā paraudziņā. Tas paraudziņš tikai bija tik daudz, lai izveidot simbolus. Pārējo tagad, kā tur organizēs, tā ir jūsu brīva improvizācija, bet tātad krāsiņu mēs varam mainīt. Tā kā nesen apskatījām slānis aktīvs, colors, colorize, un mēs varam ņemt citu krāsu. Un mēs varam viņu uzkrītošāku, mazāk uzkrītošu. Nu, tātad tāds brīvs stāsts par tekstūru, kā jūs viņu tur mainīsiet. Un mums ir šīs lieliskās iespējas, vai tas ir colorize, un tur ir piesaltinājums, un tur gaišāk un tumšāk. Un var temperatūru mainīt, var dažādas nianses, var legāls spilgtumu mainīt. Bet šis colorize patiesībā ir jau brīnišķīga iespēja, kā mēs varam jau pilnīgi citu noskaņu veidot, un tad atliek jums tikai izvēlēties. Un tad jau tālāk tur ar tiem caurspīdīgumiem būs ērtāk strādāt. Vēl jau mums būs spogulis. Kur mums būs varbūt tāds ovāls iekrāsojuma un gaišāks, kaut kas caurspīdīgs, nu, bet to jau tad. Nu, es šobrīd to caurspīdīgumu paņemu kaut kāds 80%, bet, nu, jūs skatāties paši. Pēc tam jau, ja nedēļas, to varēs visu pamainīt.
Tad, kad esat tā kā tikuši skaidrībā, ja vajadzēs pēc tam to caurspīdīgumu varēs pamainīt, mums arī tā kā mēs tur pārzīmējam, tad varbūt arī tur tā pozīcija nav tur jāmaina, ir centrā. Bet tagad par spoguli, jā, mums fails spogulis ir SVG formātā. Un tad tas formāts, ko arī mēs saglabājam, kad strādājam ar Inkscape, tad tā vektora grafika šobrīd, kā fails ir vektora grafiks, un tad, kad mēs viņu velkam iekšā vai atveram kā slāni, tad mums arī mēs varam tur dažādos veidos, mēs varam kā ceļu, mēs varam vienkārši kā bildi ielikt un varam arī izvēlēties citu izmēru, ja, piemēram, tas būtu nepieciešams un tagad grūti pateikt, vai tas izmērs mums tur atbilst, vai varbūt izmērs ir jāveido tur lielāks. Var paņemt varbūt lielāku platu, mēs šobrīd ielikt kaut kā 1000 pikseli, cik mums ir. Nē, mums ir diezgan paliels tas attēls. Es vienkārši skatos, kādi mums tur ir tie cipari. Varbūt, ka tas spogulis ir. Bet mapītē spogulis ir bildes formātā. Tas ir SVG, viņš ir vektora grafika. SVG. Jums nebija SVG? Zem GIMP folderīšu paskaties. Zem GIMP, paldies. Jā, GIMP. Jā, strādājot ar GIMP, mēs ar to mapīti izmantojam, jā. Jā, vienkārši var skatīties, varbūt, ka ir lielāks izmērs vajadzīgs, tā kā tā ir vektora grafika, tad mierīgi jau to var darīt, jo man vienkārši pēc cipriem izskatās, ka varētu būt, ka pamats sanāks. Pēc tam jau, labi, es tev augstumu paņemšu kaut kādu 3000, jo tur man ir gandrīz 5000, jā, es paņemu 3000 augstumu. Platums jau mainās proporcionāli. Ok. Pastiekšu mazliet lielāku. Viņš gan viņa, jā, tad. Pēc tam, ja vajag lielāku, mēs varam izveidot lielāku. Ja mums vajag mums būtu nepieciešams centrēt, mēs varam pamēģināt centrēšanas komandu no saraksta line, kas mums ir attiecībā pret attēlu, image. Norādām, ka mums būs šis slānis ar spoguli. Un mēs viņu varam tā kā iecentrēt. Ja liekas, ka nav centrā. Ja mēs gribam mainīt krāsu, tad krāsa šobrīd melna. Ja gribam mainīt krāsu slānim, tad varam izmantot arī colors un colorize. Ja uzskatām, ja jūtam tādu vajadzību, ka vajadzētu mainīt krāsi.
Jo, kā es teicu, nav jāveido perfekta kopija, mēs varam tur eksperimentēt un savu kaut kādu risinājumu veidot. Jā, un ja mēs to spoguļu iekšpusi vēlamies tādu tā kā gaišāku, tad mēs varam paņemt iezīmējumu, izveidot tajā formā, ovālajā formā, un jaunā slānī iekrāsojumu izveidot. Tur var izveidot baltu iekrāsojumu un to slānīti izveidot caurspīdīgu. Es tā izdarīšu. Tad man vajadzīgs būs jauns slānis. Virspusē, lai labāk redzēt jaunas slānis. Paņemšu iezīmējumu formu elipse. Izveidošu formiņu pēc spoguļu iekšējā rāmja izmēriem. Izmēru mēs varam pielikt samērā precīzi. Palūkojamies, vai kāda no krāsiņām ir balta vai kāda cita, ko jūs tur vēlties, un ar labo taustiņu edit. Man vajadzēs fill with background color BG. Tad mēs skatāmies, kurā vietā mēs to slāni novietosim, kur viņam ir jāatrodas kādā pozīcijā, un izveidot ar caurspīdīgumu. Tā, lai nav varbūt viss vienmērīgi, vai tā iekšpusīt man atšķirās, bet cik to caurspīdīgumu to jau var tad skatīties. Noņemam iezīmējumu, lai netraucējam. Ja mēs vēlamies to rāmīti iekšpusē iekrāsot tādā krāsā, tagad būs ērtāk. Mēs varam slāni, kurā ir, es domāju, kā mums būtu ērtāk. Ja mēs ņemam to slāni, kurā ir šīs divas kontūras, iekšējā, ārējā, mēs to starpu mēs varam arī iekrāsot. Ar spainīti mēs varam iekrāsot. Tad mums ir rīks bucket fill. Tad es domāju, kādu krāsu es varētu gribēt. Kaut kādu krāsu es tur izvēlējos. Un tad, kad mēs ņemam šo rīku spaini,
teorētiski vislabāk būtu jau jaunā slānī to ielikt, bet tad iekrāsojums man būs FG. Caurspīdīgs apgabals. Un tad es skatos, vai kur man ir... Man nav, es vienkārši skatījos, vai kur ir kaut kāda iespēja, kur man tiek it kā analizēt visi slāņi, bet man sample merged ir izslēgts, tā kā nevajadzētu būt, ka jā, man smuki iekrāso visu šo te iekšējo daļu. Nu, ja jūs gribētu iekrāsot pašu to rāmi, nevis tikai, kad ir tās kontūriņas, bet arī rāmim uzliek kaut kādu krāsiņu. Nu, tas vienkārši norāda, jā, ka mums starp tām divām līnijām tās ir kā robežas. Un tas laukums starp šīm divām līnijām ar šo rīku spainīti tiek iekrāsots. Un ņemts vērā tiek tikai šis slānis, jo tā krāsa, piemēram, tur ir arī tekstūrai un ja mēs gribētu ņemt vērā visus slāņus, tad mums būtu jāatzīmē, te ir tāds viens parametrs sample merged. Un tad mums ņemtu vērā arī, kas ir citos slāņos, bet tā kā tas nebija atzīmēts, tad mums izmantoja tikai šo slāni un aizpildīja laukumu starp šīm divām līnijām. Līnijas bija kā tāds, robežas. Tālāk pa līnijām mums iekrāsojums netiek. Ja, tā kā tur veidojās tāds tā kā noslēgts laukums. Vienīgā, nav tas labākais variants, ka mums ir tajā pašā slānī, bet, droši vien, ka tas šobrīd bija labākais risinājums. Lūk, tā kā varēja vēl arī rāmīti izveidot. Un tad tālāk jau tur var paskatīties, ko mēs tagad, kad mums ir tās aprises visiem elementiem, tad ko tur vēl varētu mainīt, kur kaut kādas caurspīdīgums vai kaut kādu citu tonīt vai vēl kaut kas. Tad vēl ir, beigās vajadzētu uzrakstīt arī tekstu. Alis, brīnum zemēm. Jā, vienkārši varat uzrakstīt Alis. Kāds pamēģināja aizkrāsot to, iekrāsot spoguļu rāmi? Jā. Izdevās? Jā. Man neizdevās. Man viņš iekrāso visu. Tā, labi, tad skatāmies, tad mums ir aktīvs slānis spoguļus. Tad, kad mēs esam paldies, jā. Tad, kad esam izvēlējušies rīku spainītes, tad palūkoties, vai pirmkārt ir fill transparent areas, jo mums ir tur kaut kas caurspīdīgs sam slānim, tad, lai nav atzīmēts noteikti sample merged, Jā. Tas nebija atzīmēts, ja? Nē. It kā cits nekas. Varbūt, ka slieksnis nebija ļoti liels, varbūt, ka viņš izgāja ārpus kaut kādiem tam kontūrām. Tas apakšējais? Jā. Varbūt, ka to var stipri samazināt, jo tas var būt arī principā viens vai... Zinu, ko viņš man izdarīja. Viņš man tagad iezīmēja spoguļa kontūru tādā krāsā. Man liekas, tev jāuzšauja to krustiņu pa to vidu, ja esi sākumā to kontūru uztaisīt. Nē, mums vajag tā vidu starp divām līnijām. Jā, bet tā to krustiņu vajag tā kā pa vidu, nevis ar to spainīti, jo peintā spainīša galiņš tā kā ielej to krāsu, bet tas krustiņš ielej, un tas tāds konfjūs. Es sākumā šito mocījos. Jā, paldies, jā, ka
aktualizējāt šo tēmu, jo, jā, te galvenais ir tas plusa krustiņš, jā, tas ir tas darbības centrs. Pārējais ir vienkārši pēles indikators. Viņš man atkal iekrosoja visu. Cik ir threshold, kāds skaitlis? Es uzliku 34. Tur var mierīgi viennieku ielikt. Okay. Lai viņš nu, tā kā nepārkāp arī tās līnijas robežas, jā, to atšķirīgo, bet it kā nevajadzētu. Es pamainīšu spoguļu iekšas formu, varbūt man viņa ir bišku uz maliņas, varbūt viņam nepatīk. Jo patiesībā mums jaunā tajā slānī ir tikai tās divas kontūras. Viņš ņem vērā tikai šo vienu slāni, ja mēs esam te pareizi visu atzīmējuši, tikai šis slānis tiek ņemts vērā. Un tad viņam ir tā kā jāizpild tas laukums starp divām līnijām. Pagaidzi, te apkrupošu lejeru. Jā, sanāca. Viņam nepatika, jo man tas spoguļa iekšiņa, ko mēs uztaisījām, bija bišku uz līnijas. Es viņu bišku samazināju, novilku nost, un viņš uzreiz piekrita iekrāsot tikai rāmi. Viņš laikam nevarēja atrast, nu tā kā saprast, ja tas lejers bija virsū. Bet tas ir citā slānī, kā viņam nevajadzētu vai ņemt vērā. Labi. Jā. Bet nu izdevās. Labi, tad tas ir sanācis, tad jauki, un tur mums vēl jāuzraksta teksts, Alise, pietiks mums ar Alisi, un tad jau darbiņš būs pabeigts, un teksts, kā mēs zinām, veidojas automātiski jaunā slānī. Tur jāiespringst. Ja mums nebūs diakritiskās zīmes, tad varam visdažādākos fontus izvēlēties un krāsiņu varat tur skatīties arī, kas Tātad fontu mēs varam meklēt vienkārši liekot pelīti uz ikoniņu, kur ir ābūtiņu, kur ir fonts, un vienkārši ar pēles rullīti var braukt un skatīties, un tas varētu būt tāds piemērotāks. Un tekstu varat arī centrēt attiecībā pret attēlu. Tad izvēloties līdzināšanas rīku, paskatāmies, lai ir relatīvi tuvu image. Pelīt uzspiežam uz attiecīgi būt, vai lai mums ir attiecīgi tas slānis aktīvs, kuru mēs vēlamies līdzināt.
Gribam kaut kā to tekstu ņemt. Man viņš neņemas iezīmē to tekstu, un es kaut ko bīdu, tad man tās vai nu sirsniņas bīdās, vai tas rāmis. Viss cits, tikai ne tas teksts. Pat, ka viņš vienīgais iezīmēts. Tas jau mazliet nolasīm, bet tā, labi, es uzlikšu viņu kā virsējo. Varbūt, ka tas viņu mazliet kaut kādā veidā. Jā. Es teksta slāni pārliku vienkārši kā virsējo. Viņš kaut kā neķēra viņu, nespēja iezīmēt, vai kas tur bija. Un tāpēc nevarēju. Tik daudz, kā es vienkārši teksta slāni pārvilku uz augšu, pašu augšā un viss notiek. Jā, tad viņš atpazīst kā slāni, es uzspiežu, nolīdzinu, viss notiek. Jā. Tad es te pavilku bišķiņu slānis, lai var redzēt, par ko bija stāsts. Jā. Tātad teksta slāni es uzlieku kā virsējo, lai viņu vienkārši atpazīst, lai viņu ierauga, lai es viņu var norādīt, jā, tad paņem līdzināšanu. Šeit ir imidž, tagad es varu uzspiest arī uz tekstu, trāpu uz kādu burtiņu, tad ir arī tie mazie kvadrātiņi, tās zīmītes, kā tas objekts ir atpazīts, tas slānis, un tad es izvēlos vienkārši centrēšanu. Bet tik daudz, jā, ka ja pa vidu viņu kaut kur tur atstāja, tad jā, es nezinu, vai tas tā apzināti ir izveidots, vai kāds tam būtu iemesls, bet tāds strādā, jā. Lūk, jā, tad tāda mēs esam šobrīd pie tāda rezultāta esam tikuši, Tad vienkārši mācamies, jā, šīs darbības likt dažādi krustu šķērs un mēģinam izprast, jā, kā to visu varētu, jo to atkal citā veidā to varēs arī kaut kādiem saviem projektiem izmantot un, ja mēs runājam par šīs programmas iespējām. Tālūk, tāds mums ir šī vakara. Darbiņš arī praktizēšanās uzdevums ir paveikts. Vai ir kādi jautājumi? Man ir jautājums, tad, kad mēs bez ielīknēm zīmējām, tā kā iezīmējām, man nesanāca spicu stūri uztaisīt dažreiz ar altu, dažreiz sanāca, dažreiz nesanāca. Domāju, ka tas arī nepareizi. Nē, patiesībā nekas nepareizi netika darīts, jo tad varēja darīt tā, ka atlaist peli vienkārši un tad pieturot altu to vadlīniju pavilkt uz leju vienkārši pēc tam. Un pēc tam turpināt zīmēt, jā. Man arī vienā pozīcijā pēkšņi tas nenotika, un tad es vienkārši atlaidu peli, un tad to vadlīniju pavilku uz leju, pieturot altu, pašu vadlīniju. Nevis to līniju zīmēšanas procesā, bet vadlīniju. Jā, interesanti, ka man to vadlīniju dažreiz arī bez altu vienkārši izdevās laist lejā. Jā, jāskatās ir, jā, vai viņai jau automātiski ir tas asais mezgls. Vai viņam ir gludais mezgls, tur vienkārši jau ar to altu mainām mezglu veidu. Aha, skaidrs, labi, paldies. Tā, ja jau šobrīd nav vairāk jautājumu, tad mēs arī šo nodarbību beigsim, un tad jau mēs tiekamies nākamajā nedēļā. Lai jums jauka nedēļas nogali un visu labu!